Uz Ukrainu devies līdz šim lielākais tehniskais atbalsts, kādu karavīriem Ukrainā nosūtījusi Latvijas valsts policija. Sadarbībā ar aizsardzības ministriju un fondu uzņēmēja mieram, šodien dots starts 12 transporta līdzekļu konvojam. Taču palīdzības kravā kopumā automobīļu ir vēl vairāk, kā arī bezpilota lidaparāti, ģeneratori, mobilā elektrostacija un formas tērpi. Un plašāk Vita Sanstratas sižetā. Vīri formas tērpos un arī valsts policijas vadība pēcpusdienā krauj visu vajadzīgo arī pārtiku automobiļos, kam drīz jādodas ceļā uz Ukrainu. Šoreiz konvojā brauc valsts policijas ziedotie auto, kā arī viens privātpersonas ziedots spēkrats. Šoreiz mēs esam sarūpējuši palīdzību. Tiešām vērienīgu, 50 automašīnas, 4 ģeneratori, bezpilota gaisa kuģi pāris ir un arī, protams, mūsu vecā dizaina formas tērpa, kas noteikti palīdzēs Ukraiņu tautai cīņā par brīvību, par savas valsts cilvēkiem un glābs noteikti nav daudz dzīvības. Uzdevumā iesaistīt arī Latvijas bruņotie spēki. Mūsu uzdevums nav sarežģīts, bet ļoti atbildīgs ir nodrošināt teritoriju, kurā tiek savāktas visas šīs mašīnas sadarbībā ar fondu uzņēmējiem mieram nodrošinām viņu sagādātās preces iekraušanu mašīnās. Ceļā šis konvojs dodas šajā pēcpusdienā. Šeit iet dažādām vienībām bišķi nacionālajai gvardei, tad bruņotiem spēkiem, robežsargiem, policijai un principā visas iet austrumos, karstajos punktos. Jebkāda veida palīdzība ir labs darbs, ko Ukraiņi patiešām novērtē, saka fonda uzņēmēja mieram vadītāji, kas arī pati sēžas pie viena autostūres. Ja mēs jūtam Rietumu Eiropas un Rietumu valstu miljardu palīdzību, bet tas, ko saka Ukrainas armijas pārstāvi, ka šī mazā palīdzība viņiem ir ļoti, ļoti nepieciešama. Auto un tajā ievietotie pārtikas produkti, tehnika, formas tērpi būs atbalsts Ukrainas karavīriem cīņā par mieru savā valstī. Vita Anstrati, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.